sveic jūs šajā svētdienas rītā. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla, Dieva Svētā garvārdā. Āmen. Žēlistība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, Skunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šodien mēs runāsim par lūkšanu. Un pamat Dieva vārds ir 121. psalms. Svētceļnieku dziesma. Es pacēju savus acis uz kalniem, no kurienes gan man nāks palīdzība. Mana palīdzība nāk no tā Kunga, kas radīs debesis un zemi. Viņš neļaus tavai kājai slīdēt, kas tevi sārgā, tas nesnauž. Redzi, Izraēla sārgs nesnauž un neguļ. Tas Kungs ir tavs sārgs, tas Kungs ir tava paēna tev pa tava labo roku, ka dienā saule tevi nespiež, nec mēnes naktī. Tas Kungs, lai tevi pasargā no visa ļauna, viņš lai pasargā tavu dvēseli. Tas Kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu no šā laika mūžīgi. Lūksim Dievu. Dargais un miļais Debes Tēvs, paldies par tavu vārdu, ko tu mums esi devis, kas apgaismo mūsu ceļu, kas māca mums par tevi, kas stiprina mūsu ticībā. Bagātīgi, jo bagātīgi izlej savu svēto garu pār mums šodien, un dod mums, Kungs, sadzirdēt tavu balsi, ka tu mīlestībā mūs uzrunā. Mēs ticam un apliecinam, ka tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība. Un tavu svētību mēs izlūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Miļa draugi, Jēzu Kristu, Dievs ir vienmēr nomodā. Laik pa laikam es dzirdu viedokli no cilvēkiem, ka Dievs laikam man ir aizmirs. Dievs laikam mani ir pametis. Ja Dievam ir viss vienalga, ja viņš mierīgi guļ un nedomā par mums. Es pats kādreiz tā esmu jūties un varbūt vēl vien kādreiz jūtīšos. Bet ko es labi apzinos un ko vēlos jums teikt ir, ka tādas domas un tāda valoda ir pilnīgs aplamības. Dievs ir vienmēr nomodā. Salmis, kā arī katrs no mums, piedzīvoja vājības mirkļus. Un brīdī, kad bija izmisums, kad trūka spēka, gudrības un padomu, viņš skatījās apkārt un sauca izmisumā, es pacēju savus acis uz kalniem, no kurienes gan man nāks palīdzība? Es domāju, ka arī katrs no mums ir uzdevis šo jautājumu. No kurienes man nāks palīdzība? Kad izliekās, kad visi striķi trūkst un ka neviens nevar atrisināt tavu problēmu, tu skaties apkārt pa velti un tu saki, no kurienes man nāks palīdzība? Jeruzalēmas iedzīvotājiem kalni deva viņam zināmu drošību. Tas viņus pasargāja. Bet ir reizes, kad arī kalni nepalīdz. No kurienes man nāks palīdzība? Velti to meklēt kalnos. Bieži vien ir velti arī meklēt to pie cilvēkiem. Jo cilvēks ir nepilnīgs un nespēcīgs. Un kā arī nevienmēr gribīgs mums palīdzēt. Kādā dziesmā ir teikt, cilvēks spēks mūs neglābs viss. Piesauksim Dievu debesīs. Tā taču ir. Ja no sirds piesauksim Dievu, ja ticībā viņu meklēsim, tad varam būt droši, ka viņš atbildēs.
Jēzus mudina, viņš māca mums Dievu lūgt. Viņš sacīja, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klaudziniet, tad jums taps atvērts. Jo ik viens, kas lūdz dabū, un kas meklē atrods, un tam, kas klaudzina, taps atvērts. Un tad viņš papildina vēl. Viņš saka, ja vai cilvēks jūsu starpā, kas savam dēlam, kad tas maizi lūdz, dotu akmeni. Ja kad tas zivi lūdz, tam dotu čūsku. Ja nu jūs ļauni būdami, protāt saviem bērniem dot labas dāvanas, vai tad jūsu tēvs debesīs nedos daudz vairāk labu tiem, kas viņu lūdz? Lūkas evaņģēlijā, kur arī Jēzus mācība tiek aprakstīta, viņš nobeidz un saka, vai tēvs nedos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Šajos vārdos Jēzus dod mums ieskatu debes tēvu sirdi. Un viņš rāda mums, ka tēvs patiesi ir nomodā un ka viņš ir gatavs vienmēr uzklausīt mūsu lūkšanas. Lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, jūs atradīsiet. Klaudziniet, jums taps atvērts. Dievs vēlās nu mums dzirdēt. Viņš vēlās dzirdēt mūsu lūkšanas. Viņš grib, lai mēs sarunājamies ar viņu. Jo viņš mūs mīl. Viņš mūs mīl. Un viņam ir daudz laba, ko mums dot. Jēzus reiz teica saviem mācekļiem, jums nav, jo jūs nelūdzat. Un es domāju, ka bieži vien mēs esam trūcīgi savās lūkšanās, jo mēs īsti nesaprotam Dieva tēva sirdi. Mūsos varbūt mīt doma, ka mums nevajag Dievu traucēt ar sīkumiem. Ja varbūt mums ir tā doma, ka mēs nesam cienīgi, mums nepienākās to darīt. Bet man ir laba ziņas priekš jums šodien. Dievs vēlās, lai mēs viņu traucējam. Viņš neguļ. Viņš ir nomodā. Viņš nekad nav pa daudz aizņemts, lai mūs uzklausīt. Un viņa acis vienmēr mūs vēro visu laiku. Dievs zina, kas ar mums notiek. Viņš arī ļoti labi zina, ko mums vajag. Viņš arī zina, ko mēs lūksim. Bet viņš vēlās, lai mēs tomēr to izsakam, lai mēs paši lūdzam. Jo kas notiekās, ka mēs lūdzam, ir, ka mēs atgādinām sev, ka mēs esam no viņa pilnīgi atkarīgi. Un kad mēs to atzīstam un kad mēs to saprotam, tad mēs esam pareizā vietā savās attiecībās ar Dievu. Mums ir labs tēvs, kas mūs mīl, kas vēlās mūs svētīt un kas vienmēr darbojas pareizi un labi. Kad mēs lūdzam, mēs tuvojamies Dievam. Un Dievs ir teicis, tuvojieties man un es tuvošos jums. Lūdzot, mēs stiprinām saites ar Dievu. Lūdzot, mēs atraisam svētā gara spēku. Lūdzot, mēs atveram savu sirdi, savu garu, svētības saņemšanu. Dievs vēlās, lai mēs lūdzam. Jo, ja mēs nelūdzam, mēs varam palaist garām svētību, mēs varam palaist garām palīdzību, mēs varam palaist garām ļoti svarīgu padomu. Un mums jābūt ir arī neatlaidīgiem savās lūkšanās. Ļoti interesants gadījums Jēzus dzīvē. Mēs lasām Mateja evaņģēlijā, Jēzus aizgāja un atkāpās Tīras un Sidonas robežas. Un redzi viena kananāša sieva, kas nāca no tam pašam robežam, brēc un sacīja, ak, kungs, tu Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Manu meitu ļauns gars nežēlīgi mok.
Bet viņš neatbildēja tai nevienu vārdu. Tad viņa mācekļi pienāca, lūdzu viņu un sacīja, atlaid to, jo tā brēc mums pakaļ. Bet viņš atbildēja un sacīja, es esmu sūtīts vienīgi pie Izraela cilts pazudušajām avīm. Bet tā nāca, metās viņu priekšā zemē un sacīja, kungs, palīdzi man. Bet viņš atbildēja un sacīja, neklājies bērniem maizi atņemt un to nomest suņiem priekšā. Bet viņa sacīja, tā gan, kungs, bet tomēr sunīši ēd no druskām, kas nokrīt no viņa kunga galva. Tad Jēzus atbildēja un tai sacīja, ak, sieva, tava ticība ir liela, lai tev notiek, kā tu gribi. Un viņas meita kļuva vesela tai pašā stundā. Tas ir stāsts par kānaniešu sievietes ticību un neatlaidīgu lūkšanu. Jautāsim, vai viņas meita būtu atbrīvota no demona, ja viņa nebūtu Jēzum lūgusi? Nē. Vai viņas meita būtu kļuvusi vesela, ja viņa būtu padevusies pēc Jēzus pirmā atteikuma? Nē. Vai viņas meita būtu dziedināta, ja viņa nebūtu bijusi neatlaidīga savā lūkšanā? Atkal nē. Redziet, mēs no šīs sievas varam ļoti daudz ko mācīties. Viņa zināja, viņa ļoti labi zināja, ka esot kānaniete, viņai nav tiesību Jēzum kaut ko lūgt. Un Jēzus viņai to atgādināja. Vispirms apkārt ceļā runājot ar mācekļiem, viņš teica, ka viņš ir sūtīts tikai pie Izraela bērniem. Viņa nepiederēja pie Izraela bērniem. Tas viņas neaturēja, viņa tomēr nāca pie Jēzus, krit pie viņa kājām un teica, palīdz man. Jēzus teica, nav pareizi atņemt bērnu maizi un nomest to suņiem priekšā. Tomēr viņa vēl nepadevās. Šo noraidījumu no Jēzus viņa nepieņēma. Bet viņa sacīja, man nevajag visu maizi, man pietiks tikai ar druskam, kas nokrīt zemē. Jo pats sunīši apētās druskas, kas nokrīt no saimnieku galda. Uz to Jēzus atsaucas. Viņas ticība, viņas neatlaidība viņu aizkustināja. Kad bija pēdējā reize, kad tu pieķēries Jēzus kājam un ar karstam asaram lūdzi? Vai palika lūkšanā nesaņemdams atbildi vai saņemdams noraidījumu, kamēr viņš tomēr atbildēja? Vai vispār tavā dzīvē tāda reize ir bijusi? No pieredzes un lasot Dievu vārdu, es zinu, ka tajās reizēs atbildi varbūt nebūs tādi, kādu mēs vēlamies vai iedomājamies. Bet tā atbilde vienmēr ir pareizā. Apostols Pāvils stipras ticībā mocījās ar dzeloni miesa. Un trīs reizes viņš lūdza Dievam, lūdza Jēzum, lai to atņem. Bet atbilde nebija tā, ko viņš cerēja. Atbilde bija ne. Tev pietiek ar manu žēlstību. Ar šiem vārdiem Dievs atgādināja viņam, ka viņš zina, ko viņš dara. Un tad atskatoties, Pāvils saprata, ka šis dzelons nāca viņam par labu. Tas viņam bija vajadzīgs. Lai viņš nekļūtu lepns visu to lielo atklāsmu dēļ.
ko Dievs viņam bija devis. Redziet, Dievs zina labāk. Mūsu Tēvs zina labāk. Viņš zina, ko mums katram vajag. Un viņš atļau, lai lietas notiek tā, lai mēs būtu ieguvēji. Ir svarīgi, ka mēs lūdzot esam gatavi uz Dieva atbildi. Ir svarīgi, ka lūdzot mēs iemācamies arī klausīties. Lūkšana ir saruna, un saruna nav pārāk patīkama, ja tā ir tikai vienpusīga. Lūkšana ir dialogs. Ir ļoti svarīgi, ka lūkšanā mēs iemācamies klausīties. Un ka mēs jautājam Dievam, kāds ir tavs nodoms? Ko tu man māci? Ko tu man centies pateikt ar šo lietu, šo notikumu, ar šo problēmu manā dzīvē? Ko tu man māci? Sapratīsim, nav nepareizi lūgt, lai Dievs atrisin to problēmu, vai atņem to sāpi, vai dziedin to slimību. Nav nepareizi lūgt, lai Dievs izmaina apstākļus. Bet ja viņš skaidri un gaiši saka nē, tad mums to vajag pieņemt. Un saprast, ka viņam ir iemesls. Lielākais piemērs. Jēzus, Ģetsemanes dārzā. Zinādams, kas priekšā stāv. Viņš karsti lūdza no visas sirds un dvēseles. Tēvs, ja ir iespējams, lai šis kauss man paiet garā. Bet tomēr ne mans prāts, bet tavs. Lai notiek. Trīs reizes Jēzus lūdza. Un trīs reizes viņš pakļāvās. Tēva prātā. Viņam bija jādzer šis rūgtais nāves kaus. Un viņa pakļaušanās un paklausība nesa mums pestīšanu. Viņa paklausība tika atmaksāta viņam ar visaugstāko vietu debesu valstī. Šodien viņš sēž pie Tēva labās rokas. Un viņam ir dāvāts vārds pāri visiem vārdiem. Un vienu dienu visu ceļu locīsies viņa priekšā un apliecinās, ka viņš ir kungs. Dievs vienmēr darbojās mīlestībā. Ja ticam viņam, tad galu galā mēs varam apliecināt, viss labi būs. Salmis raksta šī salmā. Tas kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu no šā laika mūžību. Ja tu paļausies uz viņu, ja tu ticēsi viņam un ja tu pakļausi viņam visu, viņš tevi sargās, viņš tevi izvedīs caur šo dzīvi, pāri nāves straumē uz tēva nāvi. Vēl pēdējā lieta, ko šodien vēlos teikt par lūkšanu, ir, kad lielākai daļai mūsu lūkšanām vajadzētu būt pateicība. Pateicība Dievam. Teikt Dievam paldies. Paldies, ka viņš tevi mīl. Paldies, ka viņš ir tavs sārgs un palīgs. Paldies, ka viņš ir vienmēr nomodā par tevi, ka viņš nesnauž, viņš neguļ. Paldies, ka viņš ir devis savu dēlu, lai tevi izglābtu no mūžīgās nāves. Paldies, ka viņš tevi tur acu priekšā visu laiku. Paldies, ka tu esi brīnišķi radīts. Paldies, ka viņa domas par tevi ir labas domas. Paldies, ka tu zini, ka tu atzīsties savos grēkos,
ka viņš ir uzticīgs un taisnas un piedot tev visus grēkus un šķīstu tevi no visas netaisnības. Paldies, ka viņš piedod katru reizi bez pārmetuma. Un paldies, ka mēs zinām, ka itin nekas mums nevar šķiet no tēva mīlestības. Paldies, paldies, paldies. Mīļie draugi, es mudinu jūs, un es atgādinu pats sev, jo visu, ko es vienmēr jums mācu, attiecas arī uz mani. Lūdziet bez mitēšanās Dievu. Dzīvosim lūkšanas dzīvi. Būsim pateicīgi vienmēr. Dzīvosim svētīgu dzīvi, lai Dievs palīdz mums katram. Un lai, kad uznāk šaubu brīži, mēs paņemam rokā šos brīnišķīgos Dieva vārdus. Es pacēju savus acis uz kalniem, no kurienes gan man nāks palīdzība. Mana palīdzība nāk no tā Kunga, kas radīs debes un zem. Viņš neļaus tavai kājai slīdēt, kas tevi sārgā, tas nesnauž. Redz, Izraels sārgs nesnauž un neguļ. Tas Kungs ir tavs sārgs. Tas Kungs ir tava paēna telpa, tava labo roka, dienā saule tevi nespiež, nedz mēnesi naktī. Tas Kungs, lai tevi pasargā no visa ļauna, viņš lai pasargā tavu dvēseli. Tas Kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu. Nu šā laika mūžīgi. Āmen. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, lai gods, slava un pateicība tev. Mēs Tev no sirds pateicamies par Tavu vārdu. Mēs pateicamies, Kungs, par to, ka Tu esi teicis mums lūdziet un jums taps dots. Meklējiet, jūs atradīsiet, klaudziniet un jums taps atverts. Jo ik viens, kas lūdz dabū, kas meklē, atrod un kas klaudzina, tam atver. Paldies par to, Kungs. Paldies, ka mums ir šī drošība. Kungs, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna, mēs arī pateicamies. Un mēs lūdzām, palīdz mums nešaubīties. Bet apzināties, cik ļoti Tu mūs mīli. Paldies par Tavu mīlestību. Paldies par visu, ko Tu esi darījis. Paldies, Kungs, Jēzus, ka Tu neizvairījies. Rust. Bet Tu izlēji savas dārgās svētās asīnes mūsu dēļ. Par to mēs pateiksimies Tev mūžīgi. Palīdz mums, Kungs, apzināties, ka Tu mūs mīli. Un tad dzīvot ar to apziņu. Un saprast, ka nekas mums nekad nešķirs no Tavas mīlestības. Mēs sevi nu jaunu nododam Tavās rokās kā dzīvu svētu Tev patīkamu upuri. Un mēs lūdzam ņem mūs pie rokas un vadi. Svētī visu baznīcu, svētī kristīgo saimi, šķīsti, atjauno. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Paceļam Tavā priekšā visus slimos. Paceļam tavā priekšā visus, kam ir bēdas, grūtības, sāpes. Kungs, apžēlojies. Mēs gaidām to dienu, kad Tu atgriezīsies. Un kā pirmie kristieši lūdza, tā mēs lūdzam Maranatha, nāc, Kungs, Jēzus. Tik daudz, ko mēs vēlamies izteikt lūkšanā, bet apvienosim ar tiem lūkšanas vārdiem, ko Tu pats mums esi devis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds,
lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tas kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, tev žēlīgs. Dievs tas kungs, lai pacē savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Tā, mīļie un dārgie draugi, atcerieties vienmēr Dievs tevi mīl, un Dievs ir vienmēr nomodā. Dievs ir jums līdz atkal tiksimies.